apmeklēja pasākumu, kas saucās COFCAM. Tā bija neformāla nekonference valsts pārvaldes strādējošiem, kā arī pilsoniskās sabiedrības entuziastiem, kas grib palīdzēt valsts pārvaldei atvērties un izmantojot interneta tehnoloģijas, daudz vairāk iesaistīt iedzīvotājus kalēm un pieņemšanā, tā arī konsultācijas par pakalpojumu sniegšanu, par pakalpojumu kvalitāti un tā tālāk un tā joprojām. Šajā pasākumā piedalījies ļoti daudz radošu cilvēku, gan no valsts pārvaldes, gan no pašvaldībām, gan arī no nevalstiskā sektora. Un viens no lielākiem pārsteigumiem man bija tas, ka neskatoties uz to, ka bija tik daudz cilvēku, kam bija idejas un arī zinām pieredze, domājot par to, kā var izmantot internetu, lai palīdzētu valsts pārvaldību un atvērtākai, bija arī ļoti daudz skeptiska komentāru par to, nu tā taču nevar. Nevar iesaistīt tūkstošiem cilvēku lēmumu pieņemšanu, jo kā tad būs ar atbildību. Un, kā mēs zinām, internetā tikai 1% dod kādu vērtīgu pienesumu, pārējie vienkārši izmanto internetu, lai izgāstu savas negācijas vai negatīvas emocijas. Tātad, kāpēc mēs domājam, ka, ja mēs iesaistīsim ļoti daudz cilvēku, būs kaut kas labs un rezultāts būs vērtīgs. Šie argumenti, protams, nav dzirdēti pirmo reizi, bet es biju pārsteigta par to, ar kādu regulārtāti tiem atskan. Par atbildības trūkumu, kas it kā piemīt jebkuriem plašiem iedzīvotājus iesaistošiem risinājumiem valsts pārvaldē, es gribētu teikt, ka, protams, tā nav taisnība, jo pirmkārt atbildība nav tas pats, ka kontrole. Cilvēki, kas baidas uzticēt dalību lēmumu pieņemšanā vairākiem cilvēkiem, domā ne tik daudz par atbildību, cik par kontroli, jo tā šo lēmumu pieņemšanu nevarēs īsti kontrolēt, jo vairāk dalībnieku, jo mazāk ir kontrolas par procesiem. Bet atbildība ir kaut kas cits. Atbildība ir cilvēka attieksme pret to, ka viņš dara. Tā ir skaitā pret viņu iesaistīšanās valsts pārvaldē. Un es domāju, ka jau iedzīvotājs grib iesaistīties ar saviem komentāriem un domām. Un ja šie komentāri nav tādi, kurus moderators ir spiests izdzēst, tad droši vien arī ir kaut kāda jēga uzklausīt šos komentārus. Latvijā lielākoties nav vēl pieredzēta tāda plaša līdzdalība politikas strateģisko dokumentu izstrādē, izmantojot internetu. Savukārt, GOFCAMPā tika pieminēta piemēra, kad, piemēram, Jaunzelandē visa sabiedrība iesaistīs jaunu policijas likuma rakstīšanā, kas notika Wikipēdijas formatā, interneta iedzīvotāji kopā varēja iesniegt un mainīt un rediģēt tekstu, kamerā nevienojas par kaut kādu variantu, kas vairāk vai mazāk visus apmierināja un par kuru tad arī nobalsoja. Līdzīga veida Melbourne, Austrālija, piemēram, tika attīstīts pilsētas attīstības plāns 10 gadiem, kuru arī rakstīja Wiki formatā internetā, kur varēja iesaistīties jebkurš no iedzīvotājiem ar saviem priekšlikumiem. Un ir vairāki šādi piemēri no daudzām valstīm. Pagaidām Latvijā nav tik daudz tādu piemēru, bet tas nenozīmētu, ka Latvijas cilvēki nebūtu spējīgi darīt līdzīgas lietas. Un beigās es gribētu nocitēt vienu no GOFCAM dalībnieciem, Ivetu Kažoku, kas, manuprāt, ļoti labi pateica, ka pilnīgi noteikti Latvijai ir vairāk cilvēku ar labām radošām idejām par to, kā var darīt lietas citādi valsts pārvaldē, nekā ietilpst jebkurā no ministrija apspriežu telpām. Tātad pārēja uz citiem līdzdalības rīkiem, tā izskaita internetā, ir neiespējama. Paldies!